acīs ir slāva šī. Es saucu aleluja, kopā ar debesī. Es vēlos dziedāt, kad vētra apkārtās, skaļāk un skaļāk, slavas dziesma šī skan. Līdz no pelniem, kad es iescerībā, es saucu aleluja. Bailes jums vairs varas nav. Es vēlos dziedāt, kad vētra apkārtās, skaļāk un skaļāk, slavas dziesma šī skan. Līdz no palniem radīsies cerība. Dziedāsim skaļā, dziedāsim skaļā, dziedāsim skaļā, dziedāsim skaļā, ir jānai Dievu klāku, dziedāsim skaļā, lai neticības mūriku, dziedāsim skaļā, man cieru cis ir slāva šī, dziedāsim skaļā. Thank you.
su aleluya. Exalto aleluya. Exalto aleluya. Exalto aleluya. Es aicinātu visus, kas šobrīd skatās šo ierakstu. Es aicinu tiešām šajā laikā, kad apkārt plosās bailes, neziņa, izmisums šajā pasaulē, lai tiešām mēs, Dieva bērni, daudz, daudz skaļāk vēl saucam aleluja. Daudz, daudz skaļāk sakam, ka Jēzus ir dzīvs, ka viņš ir vētras apsaucējs, ka viņš ir nepametīs nevienu kaunā, ka viņš ir mūsu cerība, ka viņš ir mūsu Dievs. Es tiešām aicinu katrā namā, lai vienkārši paceļās šī slavas dziesma un vienkārši pazūd, jebkāds spiediens pazūd, jebkas, kas varbūt grib kādam mākties virsū, jo ja tu būsi viņa atmosfērā, ja tu zināsi, kas ir tavs Dievs un kas esi tu pats, tevi nekad neviens nespēs uzvarēt. Un tas ir tas, ko es jūtu, ko Dievs šodien saviem bērniem grib kārtīgi iemācīt šo apziņu, ka viņi ir drošībā, ka viņiem nekas nenotiks, ka viņi ir 100% aizstāvēti un aizsargāti un drošībā savā Dievā. Un ka viņi ir drosmīgi bērni, kas var šodien saukt, ka ir izeja. Jēzus ir kungs, viss ir viņa rokās. Un mīļie pasauli to arī gaida, kad kāds pateiks, ka ir izeja, jo viņi domā, ka nav izejas. Viņi domā, ka nāk beigas, ka nāk pilnīgs kraks ekonomikai, ka nāk pilnīgs kraks visam, kas ir sacelts šajā pasaulē. Un tieši tagad ir mūsu lielā izdevība saukt, ka tas tā nav. Ja vien tu atdos savu dzīvi Dievam, viss mainīsies tavā dzīvē. Tāpēc, mīļie, evaņģelizēsim, sauksim, sauksim un teiksim, ka ir izeja un viņa vārds ir Jēzus Kristus. Un viņš grib atklāties katram šodien. Viņš grib paņemt katru savā klēpī, savā paspārnē un iedrošināt un pacelt un stiprināt un atbrīvot no bailēm un no neziņas un no tā, kas valda šajā pasaulē. Tev tikai jāizlem iet pie viņa. Tev tikai jāizlem kā Dieva bērnam pacelt savu balsi uz debesīm un teikt, bet es slavēšu to kungu, jo dzīvs mans pestītājs, dzīvs mans glābējs. Un lai kā arī šodien nebūtu pasaulē, dzīvs mans pestītājs, un es esmu drošībā. Un tad Dievs, viņam ir pilnīgi legālas tiesības darboties tavā dzīvē, jo tu netici tam, ko stāsta ziņās. Tu neļaujies sevi iebiedēt, tu neļaujies sevi iedzīt kaut kādā izmisuma stūrī. Tu neļauj sevi ietekmēt, tu saki, dzīvs mans pestītājs. Un es zinu, ka Dievs ir manā pusē, un ka viņš visu kontrolē, un ka viss ir viņa varenajās, stiprajās, spēcīgajās rokās. Un nekas man nekarš, jo Dievs ir apsolījis, ka neviens mats no manas galvas nenokritīs, ka viņš par mani rūpēsies. Un lai kā arī nebūtu, mēs neviens nezinām, kas mūs sagaida rīt. Mēs tiešām neviens nezinām, viss var mainīties, viss var kļūt vēl sliktāk. Tiešām viss var sabrukt, visa ekonomika, visas cilvēku cerības. Bet vienīgais, kas mums ir, tā ir mūsu ticība. Un tieši tagad šajā laikā tā vienkārši paceļās un vienkārši šajā laikā tā tiešām parādās Dieva bērnos un tiek acījāti graudi no pelavām un tiešām šis ir tas brīdis, kad pasaule ieraudzīs to, kurš tic un kurš netic, kurš ir tikai izlicies un kurš patiešām ir sekojis savam Dievam visus šos gadus. Šis ir tas laiks, kad maskas tiek norautas. Šis ir tas laiks, kad viss atklājas. Tāpēc, mīļais Dieva bērns, esi tas, kurš spīdēs. Esi tas, kurš tiešām ticēs un neļausies izmisumam. Un tas, kurš parādīs pasaulē, ka Dievs ir dzīvs.
es arī lūdzu šobrīd par taviem bērniem, Dievs, es lūdzu, lai miers viņos nāk, lai tava klātbūtne atraisās, Dievs, lai katrs vienkārši peldās tavā klātbūtnē savos namos, ar savām ģimenēm vai vienatnē, Dievs, tas nav svarīgi, jebkuram tu esi pieejams, jebkuram. Un lai tiešām Dievam miers, kas augstāks par visu saprašanu, lai viņš nāk pār tavu namu šobrīd. Tavā dzīvē nav vietas bailēm, tavā dzīvē nav vietas izmisumam. Tu esi Dieva bērns, tu esi viņa rokās. Tici tam, apliecini to, pasludini. Es lūdzu Dievs par mūsu mīļo draudzi, par cilvēkiem, kas skatīsies, lai tavs miers nāk. Lai tiešām miers, kas augstāks par visu saprašanu, un tava klātbūtne, lai noliežas Dievs pār ikvienu. Slāva Tev, Kungs! Tiešām šādos laikos, Dievs, kad mēs tiešām nezinām, kas mūs sagaida un kas mums stāv priekšā, mēs tiešām vienīgais, uz ko varam beidzot, tiešām paļauties, tas esi Tu, jo viss pārējais, viss elki, viss, viņš, tas viss sašķīst. Un paldies Tev, Dievs, par šādiem laikiem. Paldies Tev, Kungs. Dziedāsim kopā šos svētības vārdus no Bībeles. Vienkārši dziediet savos namos ar mums kopā. Tas ir tas apsolījums, kas ir dots mums visiem.
par tevi, pari visam, kas tev pieder, tava ģimene un bārnos, bārnu bārnos, bārnu bārnos, viņa klātūtne tev blakus, tev visapkārt un tev priekšā, tā ir tevi, kungs ir tuvu, no vakara līdz rītam, kur vien dodies, kur vien eitu, tavā skumjās, tavā priekā, viņš ir tuvu, viņa roka ir pār tevi, pāri visam, kas tev pieder, tavā ģimene un bārnos, bārnu bārnos, bārnu bārnos, viņa klātbūtne tev blakus, pāri visam, kas tev priekšā, tā ir tevi, kungs ir tuvu, no vakara līdz rītam, kur vien dodies, kur vien eitu, tavā skumjās, tavā priekā, viņš ir tuvu, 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 viņš ir tuvu. Nepieņem nekādus lēmumus šajā laikā. Radikālus lēmumus, vienkārši paliec vārdā. Tas ir tas, uz kā tu stāvi. Dieva apsolījumi ir jā un āmen tavā dzīvē. Viņš tevi svētī, viņš tevi sargā. Paliec viņā, paliec uzticams. Šis ir pārbaudes laiks, paliec uzticams. Tur, kur tu esi nolikts. Tiešām viss sākas, viss tikai sākas šādos laikos, šādās sezonās.
viss, par ko mēs esam runājuši agrāk miera laikos, par ko mēs esam mācījuši, ko mēs esam jutuši, viss atklājas tieši šajos laikos. Šis ir mūsu iespēja laiks. Laiks spīdēt, laiks degt. Tiešām ir tuvu. Viņš ir ļoti tuvu. Viņš ir tuvāk nekā jebkad agrāk. Viņš ir tuvu. Viņš ir tuvu. Viņš ir tuvu. Tev klāt. Viņš ir tuvu.
dzirdini Dievs, izkalpušās vietās, lai tur, kur bija sausums, ūdens neizsīst, atjauno Dievs, visas vecās drupas, lai tur, kur tika postīts, atnāk cerībā Dievs, dzirdini Dievs. Izkaltušās vietās, lai tur, kur bija sausums, ūdens neizsīst, atjauno Dievs. Visas vecās drupas, lai tur, kur tika postīts, atnāk cerībā un Dievs. Nāc Dievā. Izkaltušās vietās, lai tur, kur bija sausums, ūdens neizsīst, atjauno Dievs. Visas vecās drupas, lai tur, kur tika postīts, atnāk cerībā un Dievs. Dzirdini Dievs, izkaltušās vietās, lai tur, kur bija sausums, ūdens neizsīst, atjauno Dievs. Visas vecās drupas, lai tur, kur tika postīts, atnāk cerībā un Dievs. Nāc Dievā. Mēs prasam Tev, debes Tevs, mēs visi kā draudzes
cilvēki iznīcināti. Dievs, mēs zinām, ka tavs prāts notiek, bet es ticu, ka tu gaidi savu bērnu lūkšanas un tu vari iejaukties, tu vari apturēt. Dievs, lūdzu, lai šis vīrus, lai viss, tas, kas ir plānots ar šo vīrus, lai tas tiek iznīcināts šajā zemē, Dievs. Lai tas tiek iznīcināts Jēzus Kristus vārdā. Es vienkārši saku, Jēzus asinis, Jēzus asinis, tas iznīcina visu nešķīstību. Es saku, Jēzus asinis, tas iznīcina visus valda plānus. Es saku, Jēzus asinis šajā zemē. Es saku, Jēzus ir kungs šajā zemē, šajā pilsētā. Es saku, Jēzus ir kungs, tu nav citu Dievu. Un Jēzus asinis, lai nostās šobrīd pret jebkādiem valda plāniem, ko viņš sūta ar šo vīrusu. Ka viņš grib sakraut, ka viņš grib izpostīt, jo tas ir viņa darbs. Es saku, Jēzus asinis un svētā gara lūguns, lai nāk pār visiem viņa plāniem. O, lūgs, pacel savu tautu lūkšanā, kristitības lūkšanā, Dievs! O, mēs neklusēsim, mēs sauksim Dievs par taisnību, mēs sauksim par to, Dievs, ka mēs ticam uz Tevi, Dievs, ka mēs zinām, ka Tu esi taisnis, Dievs, un Tava roka nav kļuvusi īsa, tas nekad tā nebūs. Dievs, lūdzu, sūti savu palīdzību šai zemē, lai tā netiek, Dievs, lai tā neciešt, Tavs tik ļoti par to, kā tas ir prognozes, kā tā varētu ciest, kā tā varētu saprot, Dievs, lūdzu, sūti savu palīdzību, aplēr savu žēlastību šo zemi, Dievs. Es lūdzu, lai visi ticīgie, kas tiešām tādi ir, pacēt savas balses šajā laikā un tiešām pienes tev slavas upuri, un ka tu maini visu vēsturi šajā zemē, Dievs. O, Jēzu! Gas
šajos klusiņām paspēlēt, ja? Varbūt tu kādu brītiņu vari atpūsties, Elziņa nedaudz, lai ir faunā vienkārši, ja? Un es vienkārši padalīšos ar to, kas manā sirdī šodien. Я сегодня хочу поделиться, что у меня на сердце, тем, что у меня на сердце. Paņemšu nevokālo mikrofonu. Ja jūs atceraties, mīļā draudze, tie, kas skatīsies, ja nemaldos, tā bija pēdējā gada tēma, ko Dievs man deva par to, cik svarīgi ir redzēt. Un es padalīšos par to, ko es šodien redzu atkal. Un ne tikai es, bet mēs ar Aleksēju kopā. Mīļie, ja draudze neredz, ja tie, kas iet priekšgalā, nekā neredz, tad ir gaužām bēdīgi, es teiktu. Bet mums ar Aleksēju ir tā, ka mēs redzam ļoti daudz. Pat citreiz jāsaka, jādomā, jāprasa Dievam, ko drīkst teikt no tā visa un ko nē. Drugoj raz daži bija tā, ka nāc prašot jau Boga, što možno gavarīt, što nezā gavarīt. Tiešām tā ir. Amen. Ja tu tiešām šodien neredzi, mīļais, если ты сегодня еще, может быть, что-то не видишь, tu, kas skaties, tad lūdz Dievam. Tada prasi u Boga, pusi tebi pakažet. Šis pravietiskais gars, kas ir arī uz mūsu draudzes, это дух, пророческий дух, который на нашей церкви, viņš dod šo spēju redzēt, он дает тебе saprast lietas, духовное зрение, видеть и понимать какие-то вещи. Es nesaku, ka visu pilnībā, un ka es tur redzu kaut kādas ainas. Nē, es vienkārši jūtu. Я не говорю, что я вижу там какие-то картины. Es vienkārši jūtu. Я просто чувствую, как меняется атмосфера. Es jūtu kaut kādu daļiņu Dieva sirds. Я чувствую какую-то часть сердца Бога. Es jūtu to, kas notiek draudzē. Я чувствую то, что происходит в церкви. Es jūtu to, kas notiek, kur apmēram jāvirzās, kas jādara. Я чувствую то, куда нам надо сейчас двигаться, куда нам не надо двигаться, что нам надо делать, что нам не надо. Tā ir dāvana. Это есть. Tā ir žēlastība. Это благодать Божья. Jo tad, kad mēs neredzam, mēs varam iet un sadarīt visādas muļķības. Если мы не видим, тогда мы можем делать всякие разные вещи, ненужные нам вообще, которые приведут нас к краху. Un šis laiks mums, mīļā draudze, ir tiešām tāds lielo pārbaudījumu laiks. Это время для нас, любимая церковь, это как проверочное время для нас всех. Bet tikpat, cik pārbaudījumu, tikpat arī iespēju laiks. Да, я заметил одно, насколько много для тебя сейчас проверок, да, настолько много у тебя есть и шансов что-то делать, что-то не упустить. Jauns laiks, pavisam jauns. Tāds vēl nav bijis. Это новое время, время такое, которого еще у нас нет. Так как мы слышим Библию, мы знаем. Когда мы читаем Библию, мы знаем. Мы слышим то отклассмес грамота. Те ир педые лайки. Мы читаем книги Откровения, что как это все сварает и как это сактис. Там написано о последних временах, да. Мы сайзаем гулает вена вакара. Быстро все начинается, да мы ложимся спать вечером. Мы с норита помостамies, jau ziņas pa visu pasauli. С утра просыпаемся, уже новости по всему миру. Viss aizslēgts, viss uz skolu nav jāiet. Cilvēkus atlaiž no darbiem. Saprotiet, ka un tas liek mums pamosties. Это даёт нам не тикай. Проснуться. Pasaulē tas liek pamosties. Не только проснуться в миру. Bet arī Dieva bērniem tas liek pamosties. Там это даёт пробуждение для детей Божьих. Tāpēc saku aleluja. Поэтому говорю. Jauno iespēju laiks. Это время, это новое время. Это новое время. Šajā laikā. Kā jūs arī pagājušā tēmā teicu, bet es atkal to saku, šajā laikā tu ieraudzīsi, kas tu esi. В это время ты увидишь, кто ты на самом деле есть. Šajā laikā tu ieraudzīsi, kas tad lācītim ir vēderā īsti. На самом деле ты увидишь, кто на самом деле. Мишки. Переводимая игра слов. Kas lācītim vēderā?
Ну, тац теиciens ir latviešu latviešiem. Да, такое выражение в латвийском языке, что у медведя в животе. Я перед тем, что живу, это лекс, что ты До этого тебе казалось, живёшь всё. Калаций, ты весь картиба. Что всё нормально, всё хорошо. Так, как весь сейчас нотяк и Вот это когда начинает происходить всё. Тац пасаулик спеден сак байдитес сак. Не знаю, краем ускрат, всё дари. Мирское давление на тебя, и ты думаешь, как всё сделать, как со всем этим справиться? Он крис паника. Tu jūti, ka tevī dzīvo kaut kas pārdabisks. Tu čustuši, ka tebie živiot štoto sverhjestestvenoje, što vyše tebe. Tas ir tavs Dievs. I eto jest tvoj Bog. Kurš visspēcīgāk atklājas šobrīd. Katori šas oči sīlna načinā. Tas ir tik interesanti, mīļā draudze. Interesno, ļubīmaja cerkva. Un šis ir ļoti, ļoti svētīgs laiks. I eto očin, očin, tvoje vrēmē nasišķinoje, blagoslovenoje vrēmē. Kāds varbūt domā, tagad uz draudzi nevar nākt. Кто-нибудь сейчас думает, ну сейчас в церковь приходить нельзя. Tagad es tikai atpūtīšos un dzīvošu mierā. Думаю, сейчас я буду только отдыхать, буду жить в мире, покое. Jo daudzi arī runā, ka šis ir miera laiks. Многие говорят, что сейчас мир покоя. Bet es šorīt no Dieva saņēmu nedaudz citu bildi. Ну, я сегодня получил от Бога совсем другую картину. Un tas ir tas, kas manā sirdī, ka šobrīd ir laiks nobriest. Говорит, что сейчас это время, когда мы должны nobriest, gatavoties cīņai. Готовиться к борьбе. Un laiks kļūt drosmīgiem. И время стать храбрыми. Храбрыми христианами. Šis ir nomoda laiks, šis nav gulēšanas laiks. Это время нам бодрствовать, а не время спать. Ir pēdējie laiki. Это последние времена. Un tavs un mans lukturis, tas ir numur viens, kas šobrīd jāuzmana. И твой, и мой. Tvoja un mājā. Tāpēc es tev nekādā gadījumā neieteiktu iekārtoties uz dziļu miegu, kā lācim. Sviciļnik. И твой, и мой светильник, мы должны его поддерживать в огне. Да, и сейчас не самое подходящее время тебе спать, как медведю, медлому. Neiekārtojies uz dziļu dusu. Iespējams, tu pavasarī pamodīsies un būs kaut kas grandiozs noticis. Не думай сейчас засыпать, да. Тут мало ли проснешься. Atnācis ir Jēzus un izrādās, tu guli. И ты увидишь его, пришел Иисус. Un tu pēkšņi atskrien uz draudzi un saki, iedodiet man eļļu. И ты быстренько бежишь в церковь и говоришь, draudzi saka, piedod, tev pašam vajadzēja rūpēties par savu eļļu. Тебе говорят, ну, извини, ну, тебе при самому, как бы надо было. Ну, kā no tās līdzības pa 10 jaunavām. Следи за своим маслом, да, как из... Šis ir vispār, manuprāt, manā sirdī tas deg. Šis ir laiks, kad draudze paceļās vispār. Neredzēt. Церкви поднимается. Kaut dievkalpojumi ir aizliegti un viss ir aizliegts, mēs varam taisīt šos te ierakstus. Bet tas vispār nav svarīgi. Šobrīd draudzē ir iespēja pacelties. Un sākt spīdēt kā nekad. Запомните время для вас, что вы можете подниматься и светиться, как эти светильники, с этим огнём. Nedomā gulēt. Nedomāj spāt. Tāpēc, ka Jēzus saka atklāsmi 16.15. Что Иисус говорит в книге Откровения 16.15. Viņš saka, redzies nāku kā zaglis. Svētīgs, kas ir nomodā un kas tur savas drēbes gatavībā, lai tam nebūtu jāsteigā kailam un nebūtu redzams viņa kauns. Tie ir ļoti nopietni vārdi. Да, Иисус говорит, слушайте, я нагряну неожиданно, подобно вору. Блаженны те, кто бодрствует и держит под рукой свою одежду. Чтобы не пришлось ему выбежать ногим, и чтобы не увидали люди его срамные места. Redziet, mīļie, kāpēc Jēzum jānāk kā zaglim? Почему Иисус он Kāpēc viņš sevi salīdzina ar tādu, ka liekas, nešķīstu vārdu? Говорит, что он как вор будет подкрадываться. Почему? Он себя сравнивает с вором. Bet viņš saka, svētīgs, kas ir nomodā. Но он говорит, благословен тот, кто... Kas tur savas drēbes gatavībā. Тот, который держит свою одежду под рукой. Mēs esam jau runājuši par drēbēm, un mēs esam runājuši par to, ko nozīmē būt nomodā. И когда-то говорили про одежду, говорили... Tāpēc, mīļais cilvēk, atceries to. Любимый человек мой, помни это, помни. Šis ir patiesības laiks. Arvien vairāk atklāsies meli. В это время будет много-много раскрываться лжи. Раскрываться лжи. Un kas notiek, ja atklājas meli? Что происходит, когда эта ложь
выявляется. Тогда открывается и патесиба. Амен. Тогда и выявляется правда. Tagad tu, kas skaties, saki savā namā. Točin, manā dzīvē atklājas patiesība. Skaži svojom domi. V mājom domi vyjuļājaca vsia istina. Es tevi gribu iedrošināt, vienkārši sauc pēc patiesības. Ja prosto haču tebi uzbadrīt, štobu ti kričal, ka istina. Sauc pēc patiesības, un tu redzēsi, ka tā nāk tavā dzīvē. Kak istina prihodiet v tvoju žizni. Nē, esi tas, kurš izliekas, ka viņam viss ir kārtībā. Nē, esi tas, kurš sit sev pa grūtīm un saka, es jau degu, es nezinu, kā tie citi. Es katru dienu Dievam lūdzu uguni. Es katru dienu Dievam lūdzu slāpes. Un es zinu, ka Ja, znaju, ja es to nedarīšu, ja es katru dienu pie viņa neiešu, ja būs noteikti kāds, kas ar augstu šļūtenu vienkārši mani apdzēsīs, un es palikšu reliģioza kristiete, tikai vārds. Mīļie, kad tavā dzīvē ieslēdzas šī te force majeure situācija, Tu ieraugi daudz vairāk, nekā tu redzēji pirms tam. Ti mēģināji vidīt namnoga bolši, čem ti vidzel do etova. Un beigu beigās. V konce koncov. Tu ieraugi patiesību. Ti vidiš istinu. Lai arī tā nav salda. Хотя эта истина и не сладка для тебя. Tā bieži vien ir nērta. Она даже другой раз не сильно приятна. Bet tā ieved tevi svētajā vietā. No. Она тебя ведет в святое. Tā ieved tevi Dieva klātbūtnē. Tebie k Bogu. Kāpēc ir rakstīts, patiesība darīs jūs brīvus? Почему говорится, истина сделает тебя свободным? Tāpēc, ka nebrīvie neiet pie Dieva. Потому что рабы не идут к Богу. Те, которые окованы в оковах, они не могут прийти к Богу. Bet tad, kad tu sauc pēc patiesības, Но когда ты кричишь, Dievs dzird, un viņš uz tavu patieso lūkšanu, viņš atbildēs. Viņš tev teiks, salabo šo. Es ar tevi kopā labošu. Un tu redzēsi, ka Dieva klātbūtne vienkārši uz atraisās tavā dzīvē. Vienkārši ļaujies tam. Просто дай ему возможность работать над тобой. Ir rakstīts 43. Psalmā. 45. Psalmā. No 3. Līdz 5. Pantam ir rakstīti tādi vārdi. Sūti savu gaismu un savu patiesību, ka tās mani vada, ka tās mani aizved tavā svētajā kalnā, tavos mājokļos. Ak, kaut es tur nokļūtu pie Dieva altāra, pie Dieva, kas man piešķir prieka pilnu sajūsmu. Tad es gavilētu un ar cītarām tev pateiktos. Tev, Dievs, ak, mans Dievs, kāpēc tu esi izmisusi mana dvēsele un tik nemiera pilna? Ceri uz Dievu, jo es viņam vēl pateikšos savam glābējam un savam Dievam. 43. 3 līdz 5. Redziet. Psalms. Varbūt nelasi, jā, ja tur nevar saprast ar tiem tulkojumiem. Redziet, kāpēc tu esi tik izmisusi mana dvēsele un tik nemiera pilna manī? Mīļie, ja mēs nezinām patiesību, mēs varam krist izmisumā. Es zinu, manā dzīvē tā ir bijis entās reizes. Es meklēju un es kaut ko nevaru atrast. Mēs žizni bija mnogo takīk momentu, kad es išu un nemogu naiķi. Bet es neapstājos meklēt. Ja neastanāvļos, ja išu daļši. Un pienāk tā diena, kad atbildi atnāk. Un es kaut ko sāku saprast. Tad prihodi tad vieta, ja načināju tādā paņemāt. Što tu načināju paņemāt? Un es sāku saprast, un patiesība iespiežas manā domāšanā. Tiek sagrauti melu cietokšņi. Это истина просто громит все мои твердыни.
un es, es jūtu, ka es esmu daudz tuvāk Dievam nekā pirms tam. Tāpēc paskaties uz savu dzīvi. Atklāti paskaties. Un ko tu redzi? Посмотри, что ты видишь. Ja ir kaut kas nepareiz, sāc labot to. Если ты видишь, что что-то где-то не так, да, šis ir laiks to izdarīt. Это менять. Это время как раз для этого предназначено менять. Un tā ir žēlastība. И это есть благодать. Mainies. Sauc uz Dievu. Zavīk Bogu. Atzīsties savos grēkos. Исповедуй свои грехи. Jo viņš ir uzticams un taisnis, un viņš piedos tev. Он простит твои грехи. Un viņš tevi vedīs no spēka uz spēku. Всегда поведёт тебя от славы к славе. No godības uz godību. Šis ir laiks izdzīvot ticību, kas tev ir. Это время, чтобы ты прожил свою веру, которая у тебя есть. Un katram ir savs ticības mērs. У каждого есть своя мера веры. Un lieto to mēru, kas tev ir. Ты просто применяй то, un tev notiks, kā Jēzus saka, pēc tavas ticības. И, как говорит Иисус, будет тебе так, насколько ты верен. Mīļā draudze, ja vien mēs saprastu, ka tu katru dienu no rīta līdz vakaram vari lietot savu ticību. Если бы мы только поняли, родные, ну, что ты с утра до вечера можешь пользоваться своей верой. Tu vari izdzīvot savu ticību. Ты можешь прожить своей верой, жить своей верой. Praktizēt. Praktikovat svoju vieru. Es, piemēram, sajūtu, ka man nāk kaut kāds nu, nespēks virsū vai kas. Piemēram. Если я чувствую, что на меня вот нападает какое-то бессилие. Es aizskrienu pie Alekseja. Я просто прибегаю к Алексею. Es saku, uzliec man rokas. Я говорю, положи uz manas galvas un aizlūdz par mani. Es jūtu, ka man kaut kādas ne tādas domas nāk. Es jūtu, ka man nāk nespēks. Viņš aizlūdz man viss pazūd. Vakar man sāka pēkšņi asas sāpes dur ceļgalā. Nepagāja 15 sekundes, es metos pie viņa, es saku, uzliec rokas. 15 sekund, kā jau pribežāju k savu mužu, говорю, возложи руки на мою колени. Viņš aizlūca kopā ar bērniem, man pārgāja sāpes. Viņa возложила руки вместе с детьми. Dievs māca katru mirkli lietot savu ticību. И Бог учит нас, чтобы мы каждый день применяли свою веру. Es gribu šobrīd ieviest arī to mūsu video sazvanīšanos draudzei, lai mēs zvanki, varam lūgt viens par otru, lai mēs varam нашими людьми из церкви, да, чтобы могли молиться друг о друге. Nodot uguni caur ekrānu vienkārši. Раздавать, делиться этим огнём через экран. Через то, что нам сейчас. Tā ir dzīva ticība, kura mums ir jāpraktizē. Это живая вера, которую мы должны. Kāda jēga no manas ticības, ja es to vispār nelietu? Какой толк от моей веры, если я ее не пользуюсь? Держу ее в кармане, спрятан. Tāpēc ej ārā no saviem komforta tiem namiņiem. Выходи из своих комфортных домиков. Un sāc lūgt. Sāciet lūgt viens par otru. Начинайте молиться, молиться. Sāciet pierakstīt katru vismazāko liecībiņu. Начинайте записывать каждое молитву. Rakstiet mūsu draudzes grupā. Пишите в нашей группе. Нашей церковной группе свои свидетельства. Lai cilvēki lasa, lai viņi redz, ka Dievs tik ļoti darbojas. Могли читать и увидели работу Божию. Ja ir kādam, kam netiek lūkšanas atbildētas, rakstiet. Если у кого-то даже нет ответа на молитву, пишите. Vienkārši, tiešām, šis ir laiks liecināt. Это время свидетельства. Šis ir drosmes laiks. Это время крепких и сильных. Iedarbini savu drosmi. Заведи свою силу, заведи. Un sāc dzīvot Dieva godam. И начни жить для славы Бога. Ja tu nekad nedarbināsi to motoru, kas tevi ir. Если ты никогда не начнёшь заводить этот мотор, который тебе дан. Viņš nekad nesāk strādāt, viņš ir jauns, skaists. Он будет таким же красивым, тронутым, весмазанный. Bet tev vajag pagriezt atslēgu, lai tā mašīna iekurbulētos, iedarbinātos. Завести машину эту, чтобы она завелась.
Un šī mašīna ir mūsu ticība. И эта машина это наша вера. Šobrīd ir laiks, ka mēs varam iet pa ielām. Это время, Īpaši gan to nevajag darīt, bet ja tu ej uz veikalu, piemēram. Специально это делать не надо. Pēc maizes. Магазин за хлебом. Ja tu tur redzi, ka cilvēks stāv satriekts, noskumis. Человек мало ли стоит в стороне такой разбитый. Совсем. Varbūt tev Dieva gars dos viņu uzrunāt un liecināt viņam par Kristu. Расскажи ему о Христе. Kāpēc nē? Почему нет? Kā tad tas viss sāksies? Ne jau tad. Нет, если думаешь, что Бог. Ne jau tad, ja mēs sēdēsim savās būdiņās. Никогда, если ты будем сидеть в своих домиках и не вылезать оттуда. Šis ir tas laiks, kad tu ieraudzīsi sevī ko pilnīgi jaunu. Это то время. Когда ты увидишь себе совсем что-то новое. Iedomājies tu iepriekšējās sezonās gāji cauri dažādām lietām. Подумай, что ты в прошлых сезонах проходил через какие-то Un visi brēca vienā balsī. И все кричали в одно голос. Процесс, jā, viss jāaiziet, viss jāizdzīvo. Надо идти, надо пройти, надо это все Un tagad ir laiks, ka tu redzi, ka ne pa velti tu to izdzīvoji. Теперь ты видишь это время, что не зря ты проходил эти процессы. Не по велти. Не зря ты проходил через эти процессы. Не я, лай, скатитос в спогули у себя, как ты скайц, гарикс, спейкс. В зеркало на себя и смотрел, какой я духовный сильный. Ты то издзиво, лай, това сердценя нобрест. Сейчас этот процесс проходит, чтобы... Лай, ту я густи дросми. Чтобы твое сердце исцелялось, чтобы твое сердце наполнялось, чтобы ты наполнился этой храбростью. Нобрест, я, нобрест. Лай, ту я густи дросми, спеку. Чтобы ты получил эту силу. Lai tu spēji atvērt muti, kad viņa jāatver. Чтобы ты смог открыть рот, когда его надо открыть. Tāpēc šis ir laiks rīkoties. Поэтому это время начинать действовать. Un es ticu, ka draudze rīkosies. Я верю, что Visspēcīgāk tieši tad, kad tai nav iespēju rīkoties. И я верю, что они начнут двигаться сильнее тогда, когда не будет этого Tieši tad, kad tev nav iespēja rīkoties, tu nevari iet. Tu nevari klaiņot apkārt. Tu nevari būt ļoti, ceļot tur kaut kur, un liekas, tagad jau man nav iespējas ludināt evaņģēliju. Un nē, tieši tagad tev ir iespējas. Tu vari internetā ierakstīt kādu savu spēcīgu atklāsmu, да, teikt, скажешь, Dievs svaidi to. Если даже на улицу выходить нельзя, нет, ты можешь. У тебя есть сейчас большие ресурсы. Mums šobrīd ir iespēja, mēs ierakstam un mēs tā pat laižam ārā. У нас есть сейчас тоже вот ресурсы, да, мы можем делать записи и выпускать это для вас, для кому это надо, чтобы вы могли слышать, что Бог говорит. Sāc vērt vaļā savu muti. Открывай свой Muti, kurai ir ilgstoši bijusi ciet. Открывай рот, который долго был закрыт. Sezonām bijusi ciet. Jo Dievs to ir gatavojis. Потому что запомни, что Бог что-то подготавливал. Если ты чувствовал, что ты что-то не можешь сделать, тебя подготавливал. Мілія, Христос армія ir jāceļas. Когда тебе надо открывать свой рот и подниматься. Христос армія ir jāceļas. Tā ir армія, kura zina. Это армия. Kas tā ir? Должна знать, кто она такая. Она знает, кто она. Un ne tikai kas tā ir, tā zina. Pašu galveno, kas ir viņas Dievs. И эта армия должна четко понимать, кто ее Бог. Tāpat ceļas Antikrista armija šobrīd. Также поднимается армия Антихриста. Tāpat jāceļas Kristus armijai. Также поднимается армия Христа. Также она должна подниматься. Šobrīd ir laiks celt Dieva namu. Сейчас наступает время строить дом Божий. Gan tevī, iekšā, personīgi. Как у себя внутри. Gan arī šeit, burtiski draudzē. Как и физически в церкви строить. Šis nav laiks apstāties. Это не время остановиться. Šis laiks paskatīties tālāk par savu degungalu. Это время посмотреть дальше своего носа. Būt drošam, pārliecinātam. Быть наполненным. Negļēvam. Храбрым. Nobijušam. No tā, лай viņam nepielīp vīrus. И бояться того, что тебе может прилипнуть вирус. Šis ir laiks atvērt savu muti un sludināt evaņģēliju. Tā kā Dievs tev to liks. Neesi pārgalvīgs. Тогда, когда тебе Бог скажет, тогда провозглашай Евангелие. Jā, neesi pārgalvīgs. Не будь таким сорвиголова, который... Tev Dievs liks darīt tieši to, ko tu vari izdarīt.
Бог будет тебе говорить то, что ты, на что ты способен, на что ты способен. Tu pat iedomāties nevari, ko Dieva gars caur tevi var darīt. И ты даже не можешь понимать, да, насколько сильно может тебя Бог взять и использовать. Un es ticu, ka šis ir laiks. Я верю, что это время. Kad arvien vairāk un vairāk. Что? Больше Dieva больше, bērniem tiks atgriezta viņu identitāte. Больше и больше детям Божьим будет возвращена эта идентификация. Ja tu zināsi, kas tu esi, когда ты будешь знать, кто ты есть, tevi neviens nevarēs apturēt. Тебе никто не сможет остановить. Никто. Padomā, vai tu zini, kas tu esi? Padomā, знаешь ли ты, кто ты есть? Sim. Ja nē, sāc meklēt no šodienas. Если нет, то начни искать. Sauc Dievam, Dievs, pasaki man, kas es esmu tevī. Кричи Богу, спрашивай у него, кто я в тебе, кто я в тебе. Cik reizes Sātans man nav pulējies nozagt manu identitāti. О, сколько раз Сатана старался пробовать убрать мою идентификацию. Он подарит мне vienkārši par runājošo galvu. Просто сделать меня говорящей головой. И все. Mums tāds termins ir ar Aleksēju, runājošā galva. Ja tu zinās savu identitāti, если ты будешь знать свою идентификацию, tev nekas nevarēs nostāties pretī. Никто не сможет тебе противостать. Jo tu zināsi, kas tu esi. Потому что ты будешь четко знать, кто ты. Tāpēc, mīļie, поэтому, любимые, 45. Псалмс, 4. 40, līdz 12. Пантам 45. Псалом ir rakstīts, 4. pa 12. Stih. Apjo savu zobenu apgurniem, tu varoni, un rotājies ar spēku un godību. Dodies cīņā, uzvaras apziņas pilns, tad laimīgs būs tavs gājiens, sargājot patiesību, lēnību un taisnību. Un tava labā roka tev rādīs šausmu pilnus brīnumus. Tavas bultas ir asas, tautas krīt tev pie kājām, un tās iespiedīsies ķēniņa ienaidnieku sirdīs. Tavs tronis kā Dieva tronis pastāv joprojām un mūžīgi, un taisnis ir tavas valdības scepteris. Tu mīli taisnību un ienīsti netaisnību, tāpēc tas kungs tavs Dievs tevi svaidīs ar prieka eļļu, kā nevienu no taviem bērniem. Visas tavas drānas smaržo pēc mirrēm un alvejas, ziloņkaula pilīs tevi iepriecina stīgu skaņas. Jūtiet, kā mums šobrīd iepriecina stīgu skaņas? Tas ir vārds, kas šodien īstenojas šeit draudzē. Taviem greznojumiem rotātas ķēniņu meitas staigā tavā gaismā. Mēs visas. Tava jaunā līgava stāv tev pa labi Ofīras zelta rotā. Klausies, meita, skaties un pavēr šurp savu ausi. Aizmirsti savu tautu un sava tēva namu. Tad ķēniņam patiks tavs skaistums, jo viņš jau ir tavs kungs, un tev jāpakļaujas viņam. Mīļie, 44. psalom. Ļoti garš ir, tu lasīsi, ja? Nē. Ja tu esi paklausīgs, ja tu esi gatavs iet uz priekšu, paslušan Bogu i gatav iet vpierod, ne pats, bet tieši tā, kā kungs tevi ved. Ne sam svojimi silami, a imena tā, kā Bog tebe ved. Tu esi uzvarētājs. Tad ti pobedite. Tu dodies cīņā uzvaras apziņas pilns. Ty idieš уже с победой в эту в эту. Nevis tu gaidi, kad tevi pie pirmā stūra jau nogalinās. Nē. Nedomāj o tom, что тебе сейчас за углом кто-то замочит. Tāpēc, mīļie, mēs šodien neviens nezinām, kas būs rīt. Потому что мы никто не знаем, что будет завтра. Что нас ожидает. Bet ja mēs zinām, kas mēs esam. Если мы знаем, кто мы есть. Mēs esam reāli instrumenti, ko Dievs lietos. Мы на самом деле реальные инструменты, которые Бог будет использовать. Un tad, kad tev gadās blakus kāds vājš, kas ir pilnīgi normāli, un viņš krīt panikā, tu viņu pacel un saki, klusu mierā. Slabīja tibia, da, un padēja paniku, un šnāja paniku. Viss ir kārtībā. Uspakojся, все же нормально, все нормально. Tas ir mums pārbaudījums, tev un man. Это проверка для нас. Kā tu reaģēsi? Как ты будешь реагировать? Tāpēc, ja tev šobrīd ir grūti. Если тебе сейчас трудно, тяжело. Iespējams, Dievs vienkārši izārda nepareizo pamatu un ieliek savu pamatu. Скорее всего, что Бог сейчас просто сотрясает твой фундамент и заливает свой фундамент. Un mēs jau esam teikuši, un es saku atkal, ka šobrīd ir laiks, kad Dievs vēl joprojām. Еще раз говорю, что
sijā, sijā un atlasa šos te lielos graudus. Es Tev ļoti lūdzu, esi Tu tas lielais pilnais grauds ar saturu, ar jēgu. Neesi viegluprātīgs. Neļauj aplaupīt sevi šodien nevienam. Nemitīgi kāds gribēs tevi apzakt. Все время кто-то захочет тебя обокрасть. Nolaupīt tavu identitāti. Захочет украсть твою идентичность. Ielikt tevī melus. Вложить в тебя ложь. Bet sargā savu lukturi. Но ты храни свой светильник. Sargā un храни. Nosargā tu visvairāk vari viņu tad, kad tu esi atmosfērā, Dieva atmosfērā. Сохрани свой светильник, находясь в атмосфере Бога. Un pēdējais, pēdējā rakstuvieta, un ar to arī nobeidzam. Mīļie, Dievs mums grib iedot katram. Es ticu tam, katram kaut ko lielu. Un pēdējā rakstuvieta, Hagajas 2:4-9, kur rakstīts, un tagad Zerubābeli. Ņemies drosmi, saka tas kungs. Pildies ar jaunu drosmi arī tu, Jozoā, Jocedaka dēls. Tu augstais priesteri. Esi droša savā rīcībā, visa šīs zemes tauta, saka tas kungs. Un strādājiet, jo es esmu ar jums, saka tas kungs Cebauts. Apsolījums, ko es jums devu izejot no Ēģiptes zemes, paliek spēkā. Un joprojām mans gars valda jūsu vidū. Tāpēc nebīstieties, jo tā saka tas kungs Cebauts, vēl tikai izbrīdis, un es satricināšu debesis un zemi, jūru un sauszemi. Jā, es sakustināšu visas tautas, un tad nāk šurp visu tautu bagātības, un es darīšu šo namu pilnu krāšņuma, saka tas kungs Cebauts. Man pieder sudraps, un man pieder zelts, saka tas kungs Cebauts. Un šā pēdējā nama krāšņumam jābūt lielākam, nekā bija pirmā krāšņums un godība. Tā saka tas kungs Cebauts. Un es gribu dāvināt mieru šai vietā, saka tas kungs Cebauts. Mīļā drauze, viss ar mērķi, viss ar nodomu. Lai mēs paceltos, lai Dieva nodoms īstenotos šeit Madonā, Lubānā, Jaunkalsnavā, Ļaudonā, lai Dieva nodomi īstenotos. Un es ticu, ka ne tikai šeit ārpus vēl visām robežām, jo es ticu, ka Dievs paplašina mūsu robežas. Un es, kad Dievam jautāju, Dievs, kā? Ja u Boga, kad es prašu, guri, Boh, kā? Tieši tas, ko Aleksejs bieži ir sludinājis. Što, kad Gideon saka, es taču esmu vismazākā no tautām. Kad Gideon guri, ja že samā malā kalēna, što es taču nekas neesmu. Ja že vāpšē nikto. Bet tieši tāpēc, Dievs saka, ne tāpēc, ka jūs būtu lielākā no visām tautām. Tas kungs jums ir bijis labvēlīgs un jūs izredzējis, jo jūs jau esat mazākā no visām tautām. Tas ir rakstīts 5. Mozus 7:7. Jo redziet, Dievam nevajag lielas masas. Viņš var izglābt lielas masas. Caur dažiem paklausīgiem bērniem. Vienkārši esi viņam uzticams. Neatkāpies no viņa šajā laikā. Meklē viņu vēl vairāk. Lieto savu ticību. Ņem drosmi no svētā gara. Ņem spēku. Ņem, tiešām ņem to visu. Ar pilnu mēru Dievs tev dos pilnu, saspaidītu, sakratītu, pāri plūstošu, visu, ko tu esi darījis iepriekšējās sezonās, visu,
Dievs tev atgriezīs ar uzviju. Un es ticu, ka tu darīji to ne tāpēc, ka tu sagaidi no Dieva tagad piecreiz vairāk. Tu vienkārši darīji to tāpēc, ka tu mīli viņu. Ka tu nevari bez viņa dzīvot. Un tā ir sirds, kas Dievam tīkama. Tas tiešām ir vārds priekš mums, draudze. Tāpēc nenokar savu galvu. Šis ir tavs laiks. Un viss tikai sākas. Sklaņai savu galvu sečas. Это твое время. Viss tikai sākas. Время, сейчас только все начинается. Все начинается. Цен savu balsi, sauc visā spēkā, lai Dieva tautā mostiesā. Cel savu balsi, sauc visā spēkā, lai Dieva tautā mostiesā. Cel savu balsi, sauc visā spēkā, lai Dieva tautā mostiesā. Cel savu balsi, sauc visā spēkā, lai Dieva tautā mostiesā. Cel savu balsi, sauc visā spēkā, lai Dieva tautā mostiesā. Cel savu balsi, sauc visā spēkā, lai Dieva tautā kas ar mums būs un kas nebūs. Bet mēs zinām, Dievs, ka mēs esam Tavās rokās, lai kas arī notika. Lai kas pār mums nāk. Un es te nevienam nesolu kaut kādas labas lietas. Tas ir tikai Dieva ziņā. Tas ir tikai Dieva prāts, lai notiek, kas notiks tavas. Atceries, draudzi, dzīves tavs pestītājs. Un viņš celsies. Un viņš iestāsies par saviem bērniem. Vai arī tu pazaudē darbu, lai varbūt tev vairs nav ienākumu. Dzīves tavs pestītājs. Lai arī visi apkārt baidās no koronavīrusa. Dzīves tavs pestītājs. O, slava tev, Jēzu! Lai svētā gara spēks nāk! Lai svētā gara spēks nāk! Lai nāk svētā gara spēks! Ваши дома, ваши регионы. Varbūt vairs ne kvantitātē, jo daži būs atbiruši. Es gan ceru, ka nē. Bet kvalitātē gan. Dievs sargā katru. Sargā katru, Dievs. Lai netiek aizves prom neviens, Dievs. Поэтому я молюсь Бог сохранение. Noliec savus eņģeļus. Каждого человека. Vairo ticību, vairo spēku, Dievs. Просто отец благословляй, благословляй веру. Esiet svētīta, mīļā draudze. Es ļoti ceru, ka jūs šis vārds iedrošināja. Uzmundrināja, pacēla. Galvenais, lai tas, kas ir jūsos no Dieva ielikts, lai tas sāk darboties. Tas ir mans sapnis, tā bija mana vēlme šodien. Es tā gribu redzēt, ka mēs lietojam savu ticību. Jo ir pienācis laiks to darīt. Что время начинать делать?
Satiekaties mājas grupās, slavējiet, pravietojiet viens otram, pravietojiet uz saviem kaimiņiem, uz vietām, kur jūs dzīvojat. Пророчествуйте на местах, где вы живете. Славеет Кунгу. Исцеляйте. Лецина. Лудзат пар слимае. Тас ир мозу аукстака Иисус Деус. Больных. Это наша одна из задач. Кад кац прасия када мацитаем, Деус, ас незину, кас ас ас, ко ман дарит. Вич прасия, ко ман дарит, ко ман дарит. Человек спрашивал своего пастора, что мне делать, что мне делать. Вич виню бит. Gandrīz raustie viņu, es piedrupis, viņš saka, ko man darīt? Daži prosti un mācītājs teica, pastara dzirgals za rukav, gribu, što mani dzirgals, nu, ko tev darīt? Pastara atvičēt, nu, što tebi dzirgals? Slimos dziediniet. Što tebi dzirgals? Uzlieciet nevisaļu rūku, sludiniet evaņģēliju, nu, to tev darīt. Pravazlašai evaņģēliju, ruki vaskladvai na baļnīk. Nu, tas ir mūsu visu augstākais uzdevums. I visu, i vpērjot. Un pārējo Dievs pa virzieniem saliks pa... Sama adna iz važnīs zadāč. Katram iedos savu īpašo varbūt, bet tas ir pamats, kas mums visiem jādara. Ko mums vēl darīt? Ticam un slavējam viņu un visu smīļā draudze. Vieriem i pahvaļiem Bogu. Lai tiešām jums tas viss, kas mums šodien šeit notika, nāk pa svētību. Esiet svētīti, visi mēs jūs svētījam. Būti blagoslavēti. Līdz nākošai reizei.